Re, viss ēters ir te! Labrīt, aizvadīta vēl viena tropiskā nakts, ne tikai Rīgā, bet arī citviet, jo aizvadīta tātad silta nakts. Gaisa temperatūra nav bijusi vietām zemāka par plus 17, plus 21, plus 23 grādiem. Viss siltākais šis rīts Rīgā pilsētas centrā, kur termometra stabiņš rāda plus 23. Dienā karstums pieņemsies spēkā un valsts lielākajā daļā ir gaidāms no plus 28 līdz plus 33 grādiem stiprs karstums un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis sarkano brīdinājumu par stipru karstumu, kas gaidāms tātad valsts lielākajā daļā. Jāatcerās, ka ik pa brīdim ir jādzer ūdens, tiešos saules staros dienas vidū ilgstoši nevajadzētu uzturēties, un tāpat, protams, jāprūpējas arī par četrkājainajiem draugiem un vecāka gada gājuma cilvēkiem. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies saulēns laiks valsts lielākajā daļā, bet dienas gaitā vispirms gubu mākoņi veidosies valsts austrumos, kas vietām var nest arī stipru pērkonu negaisu, brāzmainu vēju un tātad arī stipras lietusgāzes, bet dienas gaitā arī citviet Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā iespējams stiprs pērkonu negaiss. Rīgā rīts ir karsts un saulēns, un tāds tas saglabāsies arī dienas pirmajā pusē, bet arī pēcpusdienā Rīgā iespējams pērkonu negaiss. Diena būs karsta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 30, plus 30.